Drusīši bikses, ja? Zeķītis. Vairs nevajadzēs. Pagaidām mēs vēl izmantojam. Vēl uzvilkt. Tik. Jā, nu redz, kus rādzīti. Ai! Ričijs rubišķi izgāzies no ratiem ir. Tas nekā. Labrīt! Es šonadēļ izdomāju pafilmēt tādu vairāku dienu vlogu, jo šonadēļ liekas, ka būs tāda busy nedēļa. Mēs dosimies uz Līderi. Ceturtdien mēs brauksim, šodien ir otrdiena laikam. Ceturtdien mēs brauksim pie manas brāļmāsas ar Emmiņu, ko mēs mēģinām taisīt tāds iknedēļas playdates. Un šodien mēs plānojam aizbraukt nopirkt sev matraci. Jo mēs nopirkām sev jaunu gultu. Es varbūt kaut kur drusciņu vēlāk pastāstīšu, kāpēc. Tur bija vairāki iemesli, bet, diemžēl, kaut kā galīgi neveiksmīgi iegādājāmies iepriekšējo gultu, kas ir mūsu guļamistabā. Un tad mēs tagad nopirkām citu gultu, bet mēs gribam nopirkt tieši konkrēti pils matraci, jo mēs zinām, ka pils matrači ir vislabākie. Mēs esam viņus iepriekš mēģinājuši, manai mammai arī tāds ir, un es zinu vienkārši, ka viņiem tā kvalitāte tiešām ir ļoti, ļoti laba, kas mums arī ir ļoti svarīgi. Kā jau es minēju, vēlāk pastāstīšu, kas mums nogāja greizi ar šo gultu un matraci. Tagad tad dosimies uz to nakts mēbeles, viņu sauc, jā, kas ir deko centrā uz to veikalu, un nopirksim sev matraci. Un mājupceļā arī jāiebrauc, mums ir nopirkt manai mammai puķītes, mēs plānojam iebraukt Magnolijā. Magnolijā laikam ir bāze. Un, jā, tur ļoti, ļoti skaisti ziedi, un par cik viņa māmiņdienā nebija Latvijā, tad es gribu nopirkt un aizvest viņai mājās, atstāt, kā var redzēt, mēs arī pieskatām viņas sunīšus, un atstāsim viņas sunīšus un arī ziedus. Tad māmiņdienu mēs svinēsim svētdien, kad arī es varbūt vēl paturpināšu. Lai gan it kā mēs jau Roberts mani jau apdāvināja, un mēs ļoti skaisti nosvinējām arī ar Robertu ģimeni māmiņdienu, bet tā kā, jā, kā es minēju, ka mana mamma nebija Latvijā, tad mēs domājam svētdien mūsu dārzā pagrillēt, arī mans brālis varbūt atbrauks un kaut kā tā. Jā, tagad tad dosimies pēc matrača, cerams, ka būs veiksmīgi. Un jā, man vīrs uzdāvināja māmiņdienā ļoti, ļoti skaistus ziedus, tie arī ir no Magnolijas, un kas bija pats foršākais. Viņi ar meitiņu kopā uztaisīja man kārtiņu, kur ir meitiņas rokas nospiedums. Es vispār nesaprotu, kā vīrs to dabūja gatavu, jo pēdējo reizi, kad uz viņa dzimšanas dienu es gribēju uztaisīt viņas nospiedumu, viņi ļoti protestēja. Tā kā man šis likās vienkārši vismīļākā dāvana, ko viens varēja saņemt. Tā kā es esmu ļoti priecīga, tiešām māmiņdiena bija ļoti, ļoti skaista mums. Un jā, tas tā par to, kā mums iet īsumā, bet tagad laižam nopirkt matraci. Mēs iepērkamies. Ja viņi atrada kādu grāmatu un grib pašķirstīt. Fantastiski skaistas peonija rozes nopirku mammītei. Ļoti patīk. Mēs tikko atbraucām mājās, nopirku mammītei puķes, nopirkām arī matraci. Un tūlītās paēdīsim vakariņas ar meitiņu un iesim ārā padzīvoties, jo viņai, mēs mēģinām katru dienu pirms miedziņiem padzīvoties ārā. Kaut kā tāda sajūta, ka labāk patiesībā guļ, tad, kad ir bijis kaut kāds laiks dārzā. Tā kā jā, un varbūt es varētu iestādīt arī gurķus, tomātus un papriku, jo viņi ir nopirkti, bet nav vēl iestādīti podos, tā kā redzēs, varbūt sanāks arī to izdarīt. Bet, jā, ēdam un laižam dārzā. Mana mamma Emiņai uzdāvināja šādas te leļu ratiņas vārda dienā. Viņai vārdiena vēl tikai būs, bet mēs jau tagad salikām. Ļoti, ļoti forši. Viņa nāca līdz ar šādu te lellīti, ar spilventiņu, matracīti un sedziņu. Kā viņi tur var apsekt. Un tad Ema viņas stumi. Baigi forši. Stumi uz priekšu, lelli! Oši prātīgi šeit. Ko nē? Stum, droši!
Tā, iestādījām papriku, tomātus un gurķus, un es arī nogriezu visas vecās pagājušā gada peonijas, kuras kauns atzīt, bet nebijām vēl nogriezuši. Tā kā, kur jau visas jaunās nāk ārā, un es jau nevaru sagaidīt, kad būs visi ziediņi. Un arī tulpītes jau izlīdušas. Ļoti skaisti. Kāds ir ēdis zemi un spēlējies ar zemi. Tā ir Ziemassvētku eglīte, diezgan cietusi pa šo ziemu. Ziemā cietusi, jā, apdegusi. Te nav doba, kāpsi augšā, ja? Prātīgi. Un sakura arī sāk uzziedēt ļoti skaisti un nenormāli smaržīga. Tā ir šāda sakura. Ļoti, ļoti labi smaržo. Miedziņš uznāca. Miedziņš. Šitādu tuneli pasūtījām no Best for Kids, laikam, Little Dutch tunelītes, Beigforši. Parādīs, kur māsām jāliek ēst? Tur, jā, labi. Jā, lieku, jā. Nu, tu nāc maliņā, jā, lai māsas pēd. Jā, kā aktivitāte skatīties, kā suncīši ēd. Jā, viņas ēd. Motens. Tas bija lēcens Ričijs Rū, kas šņākuļojas un gaņājiet no mājām žagatais. Es pavisam aizmirstu pateikt, ka šovakar ir arī Eirovīzija, tā kā meitiņa tikko aizgāja gulēt. Un kamēr es meitiņu liku vannā, vīrs aizbrauc uz veikalu, jo mums trūks visādas pamatlietiņas un arī kaut kādam našķim priekš Eirovīzijas. Bet es atceros, ka es pagājušajā video jau minēju, ka mums ir tāda melnā strīpa, kā es to nosaucu, jo viss kaut kas plīst, un tad ar to viss arī nebeidzās. Mums, man liekas, pāris dienas vēlāk saplīsa arī monitors. Un tagad tas neko nerāda, vienkārši melnu bildi, tāpēc mēs meitiņu neredzam, bet dzirdam. Un tā kā viņa guļ mūsu gultā, tad šķiet diezgan nedroši, lai arī kā mums ir tās malas, viena mala ir brīva, tā kā, un tad es tur esmu nobarkādējis ar sagām un tā. Un, protams, ka viņi uzmost, tad lielākoties to var dzirdēt pēc kaut kādām skaņām, bet nav forši, tā kā mēs pasūtījām tagad Es aizmirsu, kā sauc to jauno kameru, bet viņai kaut kad šajās dienās ir jāatnāk. Es atstāšu šo uzrakstiņu kaut kur te. Viņai kaut kad šajās dienās jāatnāk, tā kā mēs noteikti izmēģināsim, un es pastāstīšu, vai tā ir labāk vai sliktāk par mūsu tagadējo. Bet negribējām vēlreiz pirkt pa 180 eiro, kad vienkārši tas monitors, viņš nokrita kā no dīvāna malas un vienkārši saplīs. Tā kā, jā, tas bija tā ļoti muļķīgi. Bet, jā. Plīstošās tehnoloģijas vēl pagaidām ir mūsu aktualitāte. Bet jā, es gribēju starp citu arī par to gultu pastāstīt. Kāpēc mēs izdomājām jaunu gultu pirkt? Tur ir divi iemesli. Viens no tiem ir tas, ka tāds pats galvenais laikam to, ka mēs ļoti pa nakti svīstam viņā, un mēs sapratām to, ka vienkārši, tas lielākoties ir no matrača, protams, ir ļoti slikts matracis visdrīzāk, un necirkulē vispār gaiss. Un arī tāpēc, ka gultai nav apakšas nekādas, nav kāju, viņa tā kā ir pie pašas zemes, un mums ir siltās grīdas, tad liekas ar to vienkārši, tā kā vispār tiešām tur tas gaiss necirkulē, plus viņai ir divas atvilknes, pilnas ar segām, un nav nekādas ventilācijas, nekas tāds, un tiešām, ir traki, tā kā ir ļoti, ļoti karsts te gultā, un tas nav patīkami. Un otra lieta ir tā, ka viņa mums ir šausmīgi augsta. Mēs pat nebijām iedomājušies
tā kā mēs viņu pirkām, ka mēs tikko ievācāmies, mums vēl nebija bērniņa, un mēs nebijām pat iedomājušies to, ka arī bērniņam kaut kad jātiek tajā gultā, un kur nu vēl ir kā mums, ka viņi tagad tur guļ. Tas ir super nedroši, tāpēc mēs nopirkām stipri zemāku gultu, jo šī ne tikai jau bija ļoti augsta, tā kā mēs it kā gribējām augstu gultu, tāpēc mēs arī tādu paņēmām, bet viņa jau bija augsta, un tad vēl kaut kādā brīdī viņai sāka šausmīgi čīkstēt redeles, un Roberts IKEA nopirka jaunas, un tās redeles vienkārši paaugstināja viņu vēl riktīgi. Tā kā tāds long story short, vai drīzāk long story long, bet, tiešām viņa ir tik augsta, ka pat bērnu gultiņu pieliekot blakus, tā kā viņa ir, riktīgi uz leju. Un es nekad nevarēju pat salikt, piemēram, emmiņu ar sevi vienā līmenī. Kas likās ļoti, ļoti nērti, un par cik mēs gribam vēl bērniņus, tad mēs sapratām, ka mēs labāk investēsim labā gultā, kurai ir laba ventilācija un arī kurai ir labs augstums zemāks. Nekā vēl, 10-15 gadus, cik tur bērni kaut kad noteikti, es ticu, ka nāks arī pie mums kādā naktī un tā, un tad, tur čakarēties ar tik augstu, un vispār tiešām nebija labs pirkums. Un vispār tas veikals, kurā mēs pirkām, tagad nemaz vairs nav, un tagad ieejot, paskatoties Googlē, viņu ir šausmīgi sliktas atsauksmes, tā kā es nebrīnos. Un gulta noteikti nebija no tām lētākajām, tā kā, neveiksmīgs ļoti pirkums, un tagad mēs nopirkām Lonas veikalā, kas ir Sāgā. Man vienkārši ļoti patika tie dizaini, likās arī, ka būs tāda kvalitatīva, tad redzēsim. Un kā jau es minēju, tad matraci mēs pirkām atsevišķi, jo es jau biju tā kā noskatījus, mums jau bija bijis agrāk pils matracis, un par cik mēs zinām to matraci un arī tas ir tā kā pārbaudīt vērtību, tad mēs gribējām arī pie tā pieturēties, lai nav tā, ka atkal nopērkam kaut ko nezinām un ir viss tas pats, kas tagad. Tas tā ļoti gari par to, kāpēc mēs mainām gultu. Bet man ir prieks, ka mums beidzot to izdevās atrast, un kaut kad māja beigās tad piegādās gan gulta, gan matracis, tā kā forši. Un māja beigās mums sākās arī sleep training ar Emu, tā kā nezinu, kā tur būs, tad jau ir doma, ka viņi gulēs savā istabā, savā gultiņā, bet redzēsim, kā mums ar to ies. Pagaidām es nekādas cerības nelieku. Tā kā, tas tā ļoti gari par gultām, bet tagad došos sakopt māju, gaidīšu vīru un skatīsimies Airvīziju. Es nopirku Zārā šādu te grozu priekš Emmiņas mantām istabā, un man ļoti patīk, kā tas izskatās. Man liekas, ka piestāv interjeram, bet arī pilda savu funkciju, tā kā ļoti patīk. Pusdienās šodien Emmiņai brokoļi ar cukīni un proteīnam pielikšu brokastīs pārpalikšo oliņu. Tādas vienkāršas pusdienas, bet viņai ļoti garšo. Cukīni garšīgāks šodien, ja? Labrīt! Emmiņa tikko devās uz diendusu. Un mēs vakar ar vīru atklājām tik smieklīgu heku. Es vakar rādīju, ka mums pilnībā ir nolūzusta kamera, monitors tieši ekrāns.
Un es laikam kaut kāpēc izslēdzu un ieslēdzu, es pat neatceros, kāpēc. Un vienkārši mēs ievērojam, kad viņu izslēdz un ieslēdz, tad te augša strādā, tikai apakšā ekrānam nestrādā. Un mums tāds, varējām pat nepirkt jaunu. Tieši šodien piegādās to jauno. Bet, jā, tagad mēs varam viņu redzēt atkal. Vienkārši tik dīvaini. Bet, jā, es viņu tikko noliku čučēt, pulkstens ir 12, man ir aptuveni 2 stundiņas kaut ko padarīt. Mazliet piekopšu māju, mums ir ritīgs bardaks īpaši virtuvē. Un tad šodien vispār ir tāda ļoti drūma lietaina diena, un ja agrāk man tas būtu vienkārši bijis tāds mans perfektais laikapstāklis, lai sēdētu mājās, tad tagad ir mazliet tā, ka gribas iziet ārā ar Emmu, jo viņai ļoti, ļoti patīk ārā, un ja mājās jau viss apnīk, piemēram, nekādas mantas negribās vai ko, tad ārā viņa var stundām, man liekas, tur darīties. Vakardien arī tur stādījām tos gurķus, un domāts, viņa pati tur stiepa zemi turpu šurpu, mazliet arī viņu pagaršoja, kamēr es nepamanīju, to tikai redzēju pēc viņas melnās mutītes. Jā, tā kā ārā šodien laikam neiesim. Bet plāns ir varbūt vēlāk aizbraukt uz depo, kad vīrs atbrauks no darba vakarā. Vai nu visi aizbrauksim, jo man patīk arī Emmiņu izvest no mājas, vai arī tad vīrs paliks ar meitiņu un es aizbraukšu vien pati, redzēs. Bet es gribu nopirkt iekaremās puķes. Rītdien brauksim pie brāļa dēliņa uz... Rītdien brauksim pie Roberta māsas dēliņa uz vārda dienu, un es gribu nopirkt arī noteikti kaut kādas našķīšas aizvest tur. Mēs tādas, es jau, man liekas, katrā video stāstu, ka mēs taisam tādus iknedēļas plēdētus, un tad rītdien iekrīt tieši viņa vārda dieniņā. Un jā, pastaigāsimies pa centru, kamēr Emmiņa gulēs, un arī viņš droši vien gulēs diendusiņu, tad mēs staigājam ar ratiem, cerams, ka būs labs laiks. Un tad pārējo dienu pie viņiem tur rotaļāsimies. Es šodien jūtu to, ka es palieku mazliet par vecu priekš Eirovīzijas. Vai arī vienkārši tas ir mom life, jo gribas gulēt. Tā kā Emma gan nogulēja līdz 8, un es šodien viņu pat nemodināju. Es parasti modinu viņu ap kaut kādiem 7:20, lai tā kā tas dienas ritms ir drusku labāks, bet es pati gribēju izgulēties, tāpēc es viņu nemodināju. Un jā, sanāca baigi vēl aiziet gulēt, lai arī pat mēs nestījāmies visu to Eirovīziju, bet tikai priekšnesums, tad tā sanāk ap 12 kaut kādiem iet gulēt. Un jā, liekas baigi vēlu. Priekš mammas dzīves liekas ļoti vēlu iet gulēt 12. Bet jā, tagad ķeršos klāt satīrīšu māju, un tad jau varbūt sanāks laiks arī mazliet atpūsties, kamēr mazais guļ, un tad jau atkal sāksim rotaļas. Atnāca mums tā kamera no Amazon, tā kā es iedomājos, ka varētu kopā attaisīt. Kas ir otrā paciņā? Hello baby. Šādi te. Šeit tikai vienīgi nenāk uzreiz līdzi statīvs. Viņu nolikt tā. Un tad, ja grib piepirkt, piemēram, lai pie gultas varētu pielikt vai pie ratiem, tad jāpērk statīvs. Mēs domājam, sākumā pamēģināsim bez. Jā, viņi izskatās šādi. Un vakarā vai vēlāk izmēģināsim ar vīru. Un mēs noteikti gribējām, kur monitors ir atsevišķi, lai nav tā kā kopā, ka telefonā rāda, jo citādāk ļoti nērti liekas, ka tu nevari īsti vakarā to telefonu izmantot. Wow, tas monitors ir ļoti liels. Tas labi. Šo man ieteica Instagramā vairākas meitenes, tas prasīja, kādas jūs lietojat. Un jā, šo visvairāk ieteicu. Viņa arī nebija tik dārga, kā mūsu iepriekšējā. Viņa maksāja 90 eiro. Tas arī nav super lēti, bet cerams, ka būs kvalitatīva un laba. Kā pēc mirklīši izmēģināsim. Un vēl viena paciņa atnāca. Es nezinu, kas tur iekšā. Tas rotaļlietas Emmai. Emmai rotaļlietas uzreiz tās? Jā, visam aizmirst, ka es pasūtīju arī meitiņai tādas dzīvnieces rotaļlietas, jo es noskatīju šīs Augustiņa istabā. Viņai ļoti patika ar tām spēlēties, un viņai ļoti patīk lietas, ko var tā kā attaisīt. Un tad šīs bija vienā gan dzīvnieciņi, šādi te
dažādi dzīvnieciņi. Jā, Sālī, tas ir tev. Ja man jātais vaļā. Jā, paskaties. Šitādi dzīvnieciņi. Jā, tur ir visādi šādi dzīvnieciņi, un viņiem var tā kā, viņus var attaisīt vaļā uz pusēm. Tā es ticu, ka viņai ļoti patiks. Kaķītis. Zirdziņš, kuram otru pusi kaut kur nokritus. Ja? Nu un tādi, baigi forši. Augustiņa istabā var noskatīt visādas labas spēles, bet, protams, jācenšas visu arī nepasūtīt uz mājām, bet man tiešām likās, ka šis viņai varētu interesēt. Plus viņa arī šobrīd ir fāzē, kad viņa rāda tā kā un grib dzirdēt, ko katrs no tiem saka, piemēram, ko saka gotiņa un tā, un kaut ko šad tad viņa sāk arī atkārtot, jo kaut kad Roberts rādīja uz kaķi veikalā, un viņa teica mjau. Šī, man liekas, būs tāda laba lieta arī, ar ko to mācīties. Vista! Zirgam otra puse, reku zirdziņš tālāk, reku. Cūka vai ruk. Cītis. Tukšs. Nav. Zilonis un kaķis. Malets. Drīz jau posīšos un došos uz depo. Mazliet saliju, bet visu esmu nopirkusi. Nopirku jaunu paklaiņu. Viņš ir pilnīgi balts. Priekš, varbūt to redzēt ar tādām kā lapiņām. Priekš meitiņas vānas istabas, jo mums tur šobrīd ir tāds garāks, bet viņš kustās, viņš nelīp vairs pie grīdas. Varbūt tāpēc, ka mēs viņu mazgājām veļas mašīnā, es īsti nezinu. Un katrā ziņā, kad viņi tur pirms vānas skraida, tad viņš slīd un man ļoti nepatīk. Tā kā es gribu tādu, kas turās stingri pie zemes. Tad vēl rītdien, kā es teicu, braukšu Kāpēc šis vienmēr man liekas tik sarežģīti? Vīra māsas dēliņa. Pie vīra māsas dēliņa, un es nopirku viņam šādu te ķirzeciņu, jo viņa ir tā kā super strečīga, un es arī mēģināju viņu no visu spēku raut. Viņa nevar pārplēst, kas man liekas priekš bērnu un priekš puisīšu arī, man liekas, varētu būt tāda forša lieta, ar ko paspēlēties gan tagad, gan arī vēlāk, kad viņam būs aktuālāks arī ķirzaks un dinozauri. Vismaz cik manā ģimenē ir visi puisīši, viņiem ļoti patīk šīs te lietas. Tā kā es ceru, ka varbūt viņiem arī patiks. Un cienestā es paņēmu šādas te končiņas, nebija tādas redzējusi, gribu pamēģināt. Un sagribējās kaut ko šādu. Tā kā paņēmu cienestu tad es nopirku meitiņas grāmatām baterijas. Cerams, ka derēs. Nopirku viņai veselu kaudzi, jo viņai viņas vairākām grāmatiņām ir beigušās. Un pats pēdējais es nopirku šādus divus ziediņus, divas pelargonijas, jo pilnīgi nekā normāla depo nebija, vai arī, ja bija, tad nenormāli dārgi. 25 eiro par podiņu. Tā kā, droši vien tāpēc, kad ir pats sākums, bet, es negribēju tik dārgi maksāt. Tāpēc es paņēmu tikai divas šādas, kas katra bija 2,90, man liekas, un es sastādīšu viņas kopā vienā podiņā. Un viņām vēl ir daudz pumpuru, tā kā viņas vēl kārtīgi saziedēs, un es domāju, ka būs smuki, bet priekš pārējās terases un tā tālāk pirkšu tad vēlāk, kad būs normālākas cenas. Šo pielikšu tad mājas priekšā, jo man ļoti sen jau tur gribējās ziediņas, lai tad, kad piebraucam, tad ir tā smuki. Tā kā tas arī viss, ko es nopirku, un dodos mājās pie vīra un meitiņas. Platu? Jā. Ko tu te atnesi, ko? Paklājiņš. Vai tev neslīd kājas?
noliku tikko meitiņu gulēt, un mēs iztestējām jauno kameru. Pagaidām man ļoti patīk. Viņai ir vairāki plusi jau, kas man patīk labāk nekā otrai. Pirmkārt, es jau biju minējusi to, ka mums tai otrai bija ļoti spilgta gaismiņa, ko es vienmēr sēdzu ar lupetiņu, tāpēc, ka tad, kad Emma uzmostās, viņa izgaismo istabu, un tas nav pārāk labi. Tas man viņā nepatīk, šai tāda gaismiņa nav, vismaz cik šobrīd izskatījās. Šobrīd vēl mazliet gaišs pašā istabā no logiem, bet redzēšu, tad, kad pavisam satumsīs. Un ko vēl es gribēju teikt? Šķiet, ka šobrīd arī viņai ir labāka zona. Pagaidām vismaz izskatās, jo arī, kur mēs ietu, tā kā rāda, ka ir pilnīgi pilna zona. Un vēl viņa nav tik skaļa. Kas ir kā man netraucēja, man likās, ka labi, bet mums tur, piemēram, ir gaisa mitinātājs, un tur rīktī visu laiku varēja dzirdēt tādu dūcoņu. Tad tā nav. Un to skaņu, protams, arī var regulēt. Nu labi, ja uzgriežu pašu skaļāko, var dzirdēt dūkoņu. Bet es, piemēram, uzliku uz to vidējo skaņu. Bet kvalitāte pašai bildē ir mazliet sliktāka. Bet tas, protams, neko neietekmē, jo tāpat jau to bērniņu tā kā var ļoti labi redzēt. Un kas vēl ir nenormāli forši šai kamerai, kas nebija tai, tur ar roku bija jānogroza, tā kā tu gribi, lai viņa ir tā kā, pagriezta. Tad te var grozīt viņu ar šīm te podziņām, kas ir vienkārši pilnīgi citādāk, jo mums bieži vien ne, bet šādi tad bija tā, ka es tur jau esmu uzlikusi, iznāku ārā, ieslēdzu ekrānu un redzu to, ka tā kā, nezinu, piemēram, viņi ir pa zemu un redz tikai kājas. Tad tas ir ritīgi forši, ka viņu var no šejienes tā kā kontrolēt. Pagaidām ļoti patīk. Jā, ko es gribēju teikt? Man šodien uzrakstīja arī miega konsultanti mūsu, ar ko mums sākās 25. maijā darbs. Viņa man bija iepriekš jau uzdevusi visādus jautājumus par mūsu rūtīnu, par to, cik daudz ceļās un visu kaut ko. Tad šobrīd viņa tā kā pārjautāja, vai kaut kas jau ir mainījies, un pārjautāja, cikos mēs gribētu, lai Emma ceļās. Kas noteikti nozīmē, ka viņi pēc tā pielāgos, varbūt cikos iet gulēt un tā tālāk. Un es teicu, ka lai paliek tie 7:20, jo mums šobrīd 7:20. Es redzu, ka daudzi vecāki, ar ko viņi strādā, izvēlās 7 vai 6, 30 vai pat 6, kas arī ir, protams, atkarīgs, ja tev ir citi maziņie, kas jāved uz dārziņu un tā tālāk. Bet, tā kā, lai ir ilgāks tas vakars brīvs, kas, piemēram, tad 7 sāks vecākiem brīvais vakars, bet es laikam labāk gribu pagulēt ilgāk no rīta un ilgāk ar viņu pabālēties vakarā. Jo mums vakar ir ļoti forši, īpaši, ja tētis jau ir mājās, tad visiem kopā padzīvoties man patīk tas laiks. Un nav tā, ka gribās, lai ātrāk viņi iet gulēt. Tā kā, man liekas, tas būs rītīgi interesanti. Es noteikti visu dalīšos, stāstīšu. Es ceru, ka es to nedēļu arī vlogošu, filmēšu. Noteikti Instagramā, droši vien arī YouTube'ā redzēs, vai katru dienu, vai kā mums tur sanāks, noteikti būs, ticu, ka pirmās naktis būs grūtas. Bet jā, tad jau visu stāstīšu un dalīšos. Tagad man plānā ir uztaisīt vakariņas un piekopt virtuvi, ko es, protams, pa dienu tā arī beigās neizdarīju, un atpūsties. Rītdien, kā jau minēju, mēs brauksim ciemos, tā kā es droši vien neko daudz nefilmēšu, bet paturpināšu tad piekdien, kad dosimies uz Līderi. Labrīt! Pulkstens tagad ir 7:20 un es jau esmu ceļā pie Roberta māsas. Nepaliksim tur pilnīgi visu to pasākumu, jo Roberta māsai jābrauc pie bēbīša, un tad droši vien braukšu arī prom. Skatīšos. Tagad dodos tad pēc Roberta māsas un tad ležam.
šodien jau ir 2 dienas pēc līderes. Līderē es biju piekdien, un šodien ir svētdiena. Šodien mums ciemos būs mana ģimene, mana mamma, un pasvinēsim mazliet māmiņdienu. Kā jau es, man liekas, minēju iepriekš, ka viņa nebija Latvijā māmiņdienā, tāpēc tagad plānā kaut ko uzgrilēt un vienkārši pasētēt dārzā un kaut kā tā. Līderē gāja tīri ok, bet neteiktu, ka šis bija mans favorīta gads noteikti. Kaut kā neuzrunāja īsti tās lekcijas. Nebija īsti priekš mums nekas tāds, tā odziņa, kāda ir bijusi citus gadus, bet nākamgad ir 10 gadi, tā kā noteikti jābūt kaut kam ļoti foršam. Un visdrīzāk plānojam doties arī nākamgad, te jau redzēs. Bet jā, mums tagad ar Emu ir tāds ļoti grūts periods, jo pirmkārt viņai man liekas, ka nāk dzerokļi un ir diezgan traki tiešām ar tiem zobiem. Tagad atkal vairākas dienas bija ļoti augsta temperatūra, kaut kur pie 39. Un, protams, naktis ir klasiski diezgan briesmīgas, un tad šonakt vispār viņa gulēja ļoti, ļoti slikti. Viņa nevarēja tā kā aizmidzināt un saucu Robertu, jo man likās, ka viņa tā kā... Es īsti nesapratu, kāpēc viņa neguļ, un tā kā es dodu krūti, viņa iet nost un raud un mostās, un tad beigās mēs sapratām to, ka viņa ir apslimusi. Viņai bija cieta deguns, viņai sākās diezgan paliels klepus, un tā kā likās tāds pilnas tās plaušas, ka viņa tā kā pat atklapotu. Un, jā, tā kā nebija viegli naktsgalīgi. Un pēc šīm naktīm vienkārši vēl jau vairāk liekas, ka es ļoti ceru, ka izdosies mums ar to miega konsultantu kaut ko sakārtot, jo tā kā man tiešām ir jau ļoti, ļoti grūti tās naktis izturēt. Tā kā pa dienu viss ir forši, viņai arī visu laiku, lai arī kas notikt, viņai ir laba oma, tā lielākoties. Protams, ja ļoti sāp zobi, tad varbūt viņa ir tāda mazliet čīkstīgāka, bet jā, citādi viņai visu laiku viss ir labi, ir forši, dzīvojamies, spēlējamies, tev pavadam laiku dārzā, bet tad naktīs ir vienkārši traki. Tā kā es ceru uz to konsultanti, bet to tad es noteikti jau stāstīšu visu nākamajā video. Bet jā, tagad Robertam atbrauca mans brālis ar ģimeni uz pirtiņu, un kamēr viņi ir pirtiņā un viņi guļ pusdienas laiku, es plānoju visu sakopt, jo mums vienkārši pēdējās dienas viss bardaks ir tikai krājies, un tā kā būs ciemiņi klāt, tad ir jāsakopi māju, un tad, kā jau minēju, pasvinēsim mazliet māmiņdienu. Es gribēju vēl ātri pateikt par to kameru, ka kamera patiesībā ir ļoti foršais. Man liekas, jau teicu to, ka man vislabāk patīk tas, ka viņu var manuāli kustināt. Šeit no monitora. Bet es aizmirsu pieminēt to, ka mīnus viņai ir tāds, ka kamera stāv pie... Tā viņa mums klepo. Kamera stāv pie vada. Viņa pamodās. Nē, tomēr aizmiga. Jā. Tā kamera visu laiku ir pie vada, lai viņa būtu ieslēgta. Tā kā tas ir jāņem vērā, kad apsverat kameru. Bet pats monitors gan ir bez vadu. Bet jā, tagad ķeršos klāt mājas sakopšanai. Paldies, Emuci, tu palīdzēji man iestādīt, jo? Mālecis. Nevar plēst nost pumpuru susur. Nevar. That girl is a runner.
monotone